Spriežot pēc likumsargu sniegtās informācijas, grupa darbojasies plaši – Francijā, Čehijā, Vācijā, Šveicē, Polijā, Somijā, Latvijā, Lietuvā un Igaunijā un grāmatas zaktas no nacionālajām un vēstures bibliotēkām. Gruzijā aizturēti 4, Igaunijā, Francijā un Lietuvā 3. Zagļi uzdevušies par pētniekiem ar akadēmisku interesi un lūguši tiem parādīt antikvāros retumus. Rūpīgi tos fotografējuši un mērījuši, tad atdevuši atpakaļ. Vēlāk nākuši atkal, lūguši grāmatas parādīt vēlreiz un slepus samainījuši pret līdzatnestiem viltojumiem, kas bijuši izgatavoti izcilā kvalitātē. Ir bijuši arī tādi gadījumi, kad zagļi grāmatas nozag uzreiz, pat nepapūloties tās apmainīt pret viltotām, bet vienkārši sabojāja magnētisku uzlīmi. Tā notika pirms 2 gadiem Latvijas Nacionālajā bibliotēkā ar Puškina poēmas Poltava 1829. Gada izdevumu un ar 1913. Gadā izdotiem Aleksēja Kručoniha darbiem Protestēsim un Uzvara pār sauli. Latvijā vienu no zagļiem notiesāja, bet otrs joprojām tiek meklēts. Toreiz plaši par zādzību stāstīja LTV raidījums 4. Studija. Grāmatas ir tikušas noslēptas, visdrīzāk aiz apģērba un iznestas klusi. Lai nezinātāji saprastu, kādas vērtības ir zudušas gaismas pilī un līdz ar to visai mūsu sabiedrībai, antikvariāta vadītāja piesauc Ņujorkas modernās mākslas muzeju. Viena no šīm grāmatām stāv Ņujorkā MoMA muzeja ekspozīcijā. Otra ir šī paša MoMA muzeja fondos. Tātad viņas ir unikālas. Kopš tā laika nozagtās Latvijas grāmatas tā arī nav atrastas. Latvijas policijai nav ziņu, vai starp tagad aizturētajiem ir mūsu Nacionālo bibliotēku apzikušais. Gruzijā, kur ir visvairāk aizturēto, prokurors saka, izmeklēšana vēl tikai priekšā. Šīs personas ir apsūdzētas par grāmatu zagšanu no bibliotekām Lionā, Parīzē, Varšavā un Minhenē. Pēc Gruzijas likuma tas kvalificējams kā zādzība organizētā grupā, kas nozīmē cietumsodu no 6 līdz 10 gadiem. Cerības notiesāt savas bibliotēkas apzadzēju tagad ir arī Lietuvai. Viena persona tika aizturēta Beļģijas karalistē un pēc tam nodota mums saskaņā ar Eiropas aresta orderi. Viņu tur aizdomās par zādzību no Viļņas universitātes bibliotēkas. Uzskata, ka noziedznieku grupa Eiropā nozagusi ne mazāk kā 170 grāmatas par kopējo summu ap 2,5 miljoniem eiro. Odita Krenberga, Latvijas televīzija.